Čau, čau, mani dārgie skatītāji. Šodien atkal neliels video, jo man nebija laika filmēt. Parādīšu, cik tālu mums jau ir mūsu topošā garāža. Ir diezgan daudz, kas izdarīts, tā kā skatāties. Lūk, pēdējais video bija tad, kad bija tik tālu viss, kad mēs rakām un likām pamatus. Tagad pamati ir. Tagad atbrauc mums meistars, kurš mums tagad liek blokus. Viņš vakardien pirmo reizi bija. Šodien ir otrā diena un šī tik tālu ir te viss salikts. Re, kur mūsu pamatiņi. Jā, līdz šim līmenim būs arī zeme. Roberoīts arī ir ieklāts. Tā, šeit būs vārti un te būs durvis. Nu, un tā atbrauc traktorists. Viņš tā parādīšu, kā iekšā te izskatās. Šādi te caurlis, tur elektrība būs. Nu tā, pietrūkās mums bloki, tāpēc pasūtījām blokus. Operatīvi mums atveda nākamajā dienā. Lūk, šādus te. Es jau to pašu saku. Kur te visas mašīnas sadzīs, jā. Mašīna stāvēs ārā. Strumenti stāvēs. Te jau te daudz, kur var palikt, jā. Tā tik tu domā, mīļais. Tu jau teici, ka būs divstāvīgi? Garāža. Nu jā, nu jā. Tad visu tos čupu, kas tur stāv, jāieliek iekšā. Šeit. Viens roka ar kausu, viens roka ar lāpstu, viens strādā ar šķipeli. Tuvāk. Nevar jau vairs redzēt. Mārīte! Kur tev tā enerģija? Francis jau vecs paliek. Mārķin, Frenci. No. Tur bija melnis, te kā ne kaut kāds pilienīts. Mārītei vairāk nav skata punkta. Tikko Frencis izdauzījās ar Mārīti. Karsti palika. Traktors arī aizbrauca. Izbraukāja. Nu labi, ne tomāts, ne redīsus. Šādi te. Nu ko? Tā, re, kur ir izlīdzināts. Gan drīz vai vēl jau tiks šķembas liktas. Un viss pārējais. Labi. Tad tie, kas neabonē mani, kam interesē, lūdzu, varat to izdarīt. Kam patīk šādas te tēmas un ne tikai tādas, kā nekā manā kanālā ir. Mans kanāls ir daudzveidīgs ar dažādiem video. Tā kā, okei, gribat, zinat, kas jums jādara. Viss, čau, čau, atā, tā.